Mana mīļākā zeme ir Melnzeme. Kas stāvējā? Grieķija. Latvijā ir mazliet vairāk nekā 1000 personu, kuriem dots vārds Inters. Viens no tiem ir mūziķis Inters Busulis, kuram visbeidzot izdevies īstenot drauga Kaspara Upacīra ideju par Interdienu, par notikuma vietu izvēloties Talsu vecpilsētas sirdi baznīcas laukumā. Ikdienas mierpilnais klusums darbīgā rozībā pārvērties jau dienu iepriekš. Un Tals ir tā īstā vieta, kur jābūt ir Interdienām turmāk. Nu tad beidzot tas ir piepildīts. Jau pagājušajā gadā, gandrīz bija. Gandrīz jau notika, bet nu tur bija tev dziesmu svētki un vēl tur kaut kas. Jā. Turmāk arī dziesmu svētki droši vien, ka būs jāpabīd kaut kur uz vienu vai uz otru pusi, vai ne? Nu mēs jau tuvojamies. Interdienā rosība, ko pelnījuši Talsu vecpilsēta, atgriezusies. Te darbojas mākslinieki, amatnieki un pirmo interdienu viesi galvenajam gaviļniekam Stellēs Auž Šalli. Un izskatās, ka talsinieki interam izvēlas tādas košas krāsas, vai ne? Tāpēc, ka latvietis ir košs. To es esmu sapratusi savā darbā jau sen. Manus košos lakats vispār kā ātrāk pa tiem mierīgo toņu lakatiem. Bet pats Inters taču arī koši. Vēl jau vairāk, jā. Jūs arī kaut ko īpaši piedomājāt vēlējumā Interam aužot viņam šādi? Protams, lai viņam veicās, lai viņam smukas dziesmas, lai viņam viss jauks notiekās. Baznīcgalnā skan džess un līdz ar darba dienas beigām sāk plūst arvien vairāk ļaužu. Šeit vārda dienu izvēlējušies svinēt arī citi interi. Kur vēl pirmdien labāk svinēt vārdienu kā Talsos, tā kā ļoti patīk arī Busulis un atbrauc ar viņu kopā atbalstīt. Šajā dienā ir dzimusi arī viena no manām meitām. Un tā man skaista dāvana un sanāk, ka es svinu viņas jubilēju. Bet nu šodien es atbraucu pie Intera, jo Interam Inters ir jāatbalsta. Vārda dienu Inters Busulis svin reizē arī ar savu tēti Imantu. Nu, mēs vienmēr ir kā kopā svinējuši, bet tādām brāžu pirmo reizi. Cerams nekā pēdējo reizi arī. Vai ir kāds īpašs tās, kāpēc Inters ir ticis pie vārda Inters? Gribējām likt Inters, bet nu, lai īsāk, tad paliek Inters. Interdienā uzstājās gan jaunie talanti, gan arī pieredzes bagātie mūziķi. Viens no viņiem oriģinālā konkursā tika pie jauna auto, jo atzīts par labākās interdienas himnas autoru. Man liekas, ka šī būs tradīcija, kas man liekas, ka neizmirst vispār Latvijā. Tā interdiena būs tradīcija vai tas, ka tu piedalies interdienas? Es ceru, ka arī tradīcija, ka es piedalos, bet nu, es domāju, interdiena būs kaut kas aizvien plašāks katru gadu. Un līdz pēc 4 gadiem interdiena iekritīs brīvdienā, un tad man liekas, ka tev vienkārši nogāzīs tālu. Tā ir lieliski iespēja ne tikai man, bet jācer, ka arī skatītāji to novērtē. Galvenais sajūta, ka visi tiešām ir savējie, ir mūziķi savējie, mēs visi tiešām esam spēlējuši kopā, visi esam ļoti labi draugi un mums tiešām bija prieks visiem šeit uzstāties. Kā noslēgumā pasmaidīja mācītājs, sen nav redzēta tāda rinda, kas cer iekļūt baznīcā. Vēl nebijušā pasākumā džezam skanot baznīcā, mirkli pēc pusnakts, kad jau jauni vārda dienas gaviļnieki, pirmā interdiena noslēdzās. Nākamgad tā turpināsies jau otrdienā. Sanita Liepiņa, Terēze Matisoni, TV 9 pakalni.